Labvakar, mani sauc Vineta, darbojos kompānijā ITL un status mentors. Šovakar jums pastāstīšu par mūsu kompānijas APL Go galveno produktu, APL dražajām, un argumentēšu, kāpēc izvēlēties tieši viņas. Kādas tad ir tās mūsu dražai īpašības, kāpēc tās ir droši un ar pārliecību lietojamas veselības uzlabošanai, labas pašsajūtas veidošanai, labai laimīgai dzīvei. Kas tad mūsu kompānijas dražajās ir tik unikāls? Tā kā mēs visi zinām, ka šis produkts ir unikāls, mēs to lietojam dažādi. Cits tās dažas dražajas dienā lieto, cits paņem veselu sauju, bet tā vai savādāk saņem rezultātus un lepojas ar tiem, dalās pieredzē. Kāds tās lieto tikai atvesļošanās nolūkā, bet kāds cits pat papildina savas zināšanas, pēta un analizē. Un mums zinātnieki, dažādi mediķi arī ir centušies saprast, kāpēc tieši šīm dražajām ir tik brīnumaini spējas un kāpēc viņas ir tik daudz funkcionālas. Un cenšas to izskaidrot vienkāršā valodā. Lūdzu nākošo slaidiņu. Šeit gan attēlā ir krievu ārsti. Ārstis zinātņu doktori, Iskalkovs Eduards ir tāds ārsts zinātņu doktors, tad ir Duļenko Irina, ārsts, diagnosts, nutriciologs, bioenergoterapeits, ļoti labi pārzina produktus un to tā iedarbība uz organismu. Tad ir Beļājavs Vladimirs Kreisijās turītajā apakšā. Viņš ir fiziķis, kurš labi pārzina produkta negatīvā lādiņa iedarbību uz organismu. Tad vēl labajā apakšajā stūrī ir Šuļga Ludmila, galvenais Moldovas rūpnīcas tehnologs. Un šodien dalīšos pieredzē ar dažām viņas zināšanām. Tātad, lūdzu, nākošo slaidiņu, tā domāju. Jā, tātad, mēs tāpat kā visām divām būtnēm ir jāuzņem barību un barības vielas. Tās mēs uzņēmām ar kundi, kur to pārstrādā un mūsu šūnas saņem barību. Mēs ēdam, lai spētu dzīvot, kustēties, bet tomēr galvenais noteikums ir, ko mēs ēdam. Un mūsu pārtika jāsatur visi tie nepieciešamie pārtikas produkti, kuros ir bioloģiski aktīvās vielas, organiskie un neorganiskie mikro un makro elementi, pirmām kārtām vitamīni un bioflavonoīdi un tā tālāk. Ja salīdzinām tos pārtikas produktus, kurus ēda mūsu senči, un to, ko mēs ēdam tagad, tas ir kā diena pret nakti. Mūsu senči ēda ekoloģiski tīru pārtiku tieši tik daudz, lai saņemtu enerģiju, kas pietiktu aktīvam dzīvesveidam. Bet tagad, 21. Gadsimtā, dzīvesveids ir mainījies, mēs vairāk sēžam, mūsu darbs ir vairāk sēdošs, bet kaloriju skaits ikdienā nepieciešams būtu mazāks, bet mēs taču apēdam diezgan daudz kalorijas. Un tas sanāk, ka arī pārtiku vajadzētu lietot mazāk. Bet attīstoties pārtikas rūpniecībai, lauksaimniecībai un tā starpā, viņas savā starpā sacenšas. Un cenas ir vienkārši kosmosā. Un ir radīti tādi produkti, kuri nespēja nodrošināt cilvēku organismu ar nepieciešamajām mikro un makro elementiem. Produktos lieto ļoti daudz piedevu, no populārākā ir e-viela. Daudz no tām nemaz nevar pieskaitīt pie pārtikas produktiem. Tie ir pat kaitīgi mūsu organismus. Un ļoti liela daudzuma dabīgo produktu mēs aizstājam ar falšiem. Kā redzam attēlā, tie gan kūkas, gan piena produkti, te šeit ir minēti, un gaļas produkti. Vēlāk pastāstīšu, kas tu domāts. Ļoti liela daudzuma dabīgo produktu mēs aizstājam ar falšiem gan gaļu un gaļus saturošiem produktiem, jo daudziem pārtikas produktiem virsū ir rakstīts, ka nevis tiem krējums, bet krējuma izstrādājums vai konditorais izstrādājumi. Kaut gan konditoras izstrādājumas ir ļoti daudz modificētas augu eļas, kur izmanto, lai palēķinātu produktu šīs garšīgās vielas, kuras mēs ēdam paši un barojam savus bērnus galvenokārt. Tā ir palma eļa, bet tā izsauc pietiekoši daudz traucējumus organismā. Un palmu eļa ir labākā jebkura auga eļa, bet tikai dabīgā šķidrā veidā. Bet, kad to modificē un pārveido par biezu margarīnam līdzīgu masu,
šī viela kļūst mums kaitīga. Un tieši šo palmu eļu modificē un pievieno konditorijas izstrādājumiem. Gan šokolādēs, gan cepumos, konfektēs, tortēs. Jā, tas ļauj pazemināt cenu, bet arī uzturvielu daudzums šajos produktos ir minimāls. Bieži vien pat kaitīgs mūsu organismam. Pēc žurnālā, medicīnas žurnālā The Lancet ievietotajiem datiem kļuva zināms, ka pasaulē gada laikā mirst apmēram 1 miljons cilvēku no tā, ka viņu organisms nav saņēmis pietiekoši daudz bioloģiski aktīvās vielas. Te neiet runa par badu, bet gan par pārēšanos, par fastfoodiem, ātrās ēdināšanas uzņēmumiem, no kuriem mēs piepildām savu organismu lielākoties par ogļhidrātiem. Bet tur nav bioloģiski aktīvo vielu, ar kuriem pabarot mūsu organismu šūnas, lai tās varētu normāli funkcionēt. Kādas tad slimības rodas, kad bioloģiski aktīvu vielu trūkuma rezultātā organisms neseņem? Tās ir dažādas neinfekciozas saslimšanas, un populārākās no tām ir sirds un asinsvadu slimības, artrīdi, onkoloģiskās slimības, dielainas traucējumi. Viss šīs saslimšanas sastāda no 60-70% iedzīvotāju vidū un sanāk, ka tos pārtikas produktus, tos gatavo sēdienas veikalā, mēs nevaram uzskatīt par pilnvērtīgiem pārtikas uzņemšanai. Tie nenodrošina mūsu organismu šūnas ar nepieciešamajām vielām to pabarošanai. Lūdzu nākošo slaidu. Un tad rodas jautājums, ko tādā gadījumā darīt? Kam aizskrēt tālu? Labi. Ko tādā jautājumā darīt? 20. gadsimtā, jā, paldies. 20. gadsimtā atrada risinājumu, ka jālieto uztur bagātinātāji, kur varētu kompensēt trūkstošos mikro un makro elementus, vitamīnus, un ļoti daudz cilvēki lieto šos uztur bagātinātājus ar mērķi atveseļoties un pabarot savu organismu. Bet kā jau katrai pagalai ir divi gali? Un arī šeit ir, bet, diemžēl, uzturbagātinātāji nevienmēr spēj tikt galā ar šo uzdevumu. Un atšķirībā no uzturbagātinātājiem LPL dražajās ir šajā mazajā apaļajā stiklenītē, konfektītē, karamelītē, varam savu, kā mēs viņu gribam, ir pilnīgi visiem un visām dzīvām radībām, būtnēm, praktiski visas nepieciešamās vielas šūnu pabarošanai. Ja mēs lietojam kompleksu vai tikai daļu no kompleksa, mēs šaubām organismu papildinām ar nepieciešamajām vielām. Diemžēl šo uzdevumu uzturbagātinātāji nespēja tikt galā. Un tieši šeit ir pirmā īpašība. Pirmais arguments par labu mūsu dražējiem. Lūdzu nākošo. Dražēja pamatā ir karamele. Vienkārša harmoniska struktūra. Cukurots sirups, kas dod ātru un pilnvērtīgu enerģiju. Nevajag satraukties, vienā dražajā ir tikai 1 grams, bet pēc PVO ieteikuma ieteicamais cukura patēriņš diennaktī ir 50 grami. Nu, tagad noskaidrosim, kāpēc tad ir jālieto šīs dražējas. Dražējās EPL ir visas nepieciešamās vielas šūnu veselībai. Un pat tad, ja ēdot pārtiku, mēs neseņemam pietiekošā daudzumā organisko vielu, mikro un makro elementus apdražējām, mēs šīs vielas saņemsim. Mēs visi zinām, ka IPL dražajā šīs nepieciešamās vielas ir visas, tāpēc produkcijas sastāvs nav tik svarīgs. Un savā ēdienkartē iekļaut pārtikas vielas, piedevas, kuras papildina trūkstošās vielas, vai būtu pilnīgi nepieciešamas. Lūdzu nākošo slaidiņu. Mēs visi zinām, ka liela loma ir zarnu traktam. Tam ir jāpabeidz pārstrādāt viss, ko kuņģis ar aizkuņģi un 12 pirkstu zarnu un aknām ir pārstrādājis. Līdz tādai gatavībai, lai šīs barības vielas varētu uzsūkties asinīs un tiktu nogādātas līdz šūnai. Tas ir liels un garš ceļš, kuram ir nepieciešama liela enerģija. Bet tas ir dabīgs šūnu pabarošanas ceļš, kas ir ielikts katrā no mums jau kopš radīšanas. Bet atkal ir bet. Kā redzam slaidā, mēs ir
Kluņa zarnu trakts parādīts, caur kuru izējot barības vielām, ko mēs esam apēduši, viņas uzsūcās ļoti minimāli. Tikai 30 līdz 15% hroniskas un akūtas gremošanas trakts slimību dēļ, teiksim tā. Vēl slikti uzsūcās tāpēc, kad operatīvo iejaukšanās gremošanas traktā samazina uzsūkšanās spēju. Vēl tur, ja cevišķi vēl ir intoksikācija, tad tā nodrošina neveselīgu un bieži vien kaitīgu vielu uzsūkšanos. Bet, ja zarnās atrodas parazīti, tas nozīmē, ka uzsūkšanās spēja samazinās līdz pat 9%. Tas nozīmē, ka tie 9% tigri var uzsūkties. Un ar vecumu uzsūkšanās spēja samazinās. Cilvēks sāk dzert mazāk ūdeni, un tas ir vienkārši cilvēku fizioloģiskais process. Bet ļoti daudz lietotās bioloģiski aktīvās piedevas. Viņām ir jāuzsūtās ar gremošanas traktu. Lieto, bet vai no tām ir kāda jēga. Bet nepielu produktu mēs lietojam sublingvālu, paliekot zem mēles, uzsūtas līdz 95%, un viņas nokļūst uzreiz asinīs, un tūlīt pēc tam šūnās apējot gremošanas traktu efektivitāte palielinās desmitiem reižu. Tas izskata, pazaudēju, ja kuņģa zarna traktā ir kādas darbības traucējumi, jā, to mēs izrunājam. Zem mēles atrodas 10 000 kaplāru, un te ir ļoti plāna, ļoti tāda. Karamela viegli šķīst un ātri uzsūca zem mēles. No karamelas mēs saņemam iekapsulētās noderīgās barības vielas, kuras ātri un viegli uzsūcas kapilāros, asinis tās aiznes līdz šūnām. Un kā jūs zināt, ka asinis organismā cirkulē ātri, apmēram 150 metri minūtē. Un tas, un jau pēc 17 sekundēm nepieciešamās barības vielas var tikt nogādātas līdz konkrētajām šūnām, kur tās jau gaida. Lūdzu nākošo. Salīdzināsim dražēs ar īstām zālēm. Tas nav nekāds noslēpums, ka medikamentu sastāvā ir ķīmiskas vielas. Ar zālēm vispirms mazina simptomus, bet neizārstē cēloni. Praktiski visiem medikamentiem ir blakus parādības, ir ierobežojumi to lietošanā, nedrīkst lietot grūtnieces vai bērni konkrētā vecumā, ir jālieto pirms vai pēc ēšanas. Tāpat aptiekās ir sastāvami par pakaļdarinājumu, kā arī neefektīvas, bet būtības pilnīgi tukšas zāles, no kurām nav pilnīgi nekāda ārstniecības efekta. Un tādas lietot nebūtu jēgas. Tāpēc tiek šādas zāles atmaskotas un izņemtas no apgrozības. Kāds labums tad ir no EPL dražajām? Satur tikai dabīgās bioloģiski aktīvās vielas no augiem, to lapām saknēm augļiem, ar mikro un makro elementiem, bioflavonoīdiem, organiskām skābēm, vitamīniem, antioksidantiem. Bioloģiski aktīvās vielas iegūtas ar unikālās akumulites tehnoloģijas palīdzību. Dražais ir nekaitīgs, drīkst lietot pilnīgi visos vecuma posmos. Nu, teiksim tā, no pirmā elpas vilciena līdz pēdējam. Šīs dražais drīkst dot arī dzīvniekiem, kaķiem, suņiem, ir dots pat vistiņām. Itāļu zinātnieku grupa izstrādāja formulu, kas ļauj savienot spēcīgus antioksidantus, koenzīmu Q10 ar vitamīniem un citām vielām, ar antioksidantu īpašībām un lietot tās uzturvielu bagātinātāju veidā. Zinātniski izveidoja maksimāli ērtu lietošanas veidu šim jaunības eliksīram akumulētās EPL ražējas. Šo pateicoties tādai ražošanai, vielu ekstrakciju no šūnām līdz sākotnējiem saturam dabīgajās vielās ir līdz pat 90%. Vēl to sauc par turbulentās difūzijas metodi. Un saglabājas šo vielu molekulārā uzbūve līdz pat 95%.
negatīvi lādētu kapsulu papildina ar augu ekstraktiem. Tie savstarpēji niedarbojoties ļoti labi papildina viens otru. Tās ir tik maziņas, kā nano kapsula. Ievieto karameļu masā, kas darbojas kā aizsargs un mazgātājs, vienlīdz labi pasargājot šo vērtīgo ekstraktu no apkārtējās vides iedarbības. Ļoti ātri un precīzi visas vērtīgās vielas tiek nogādātas uz problemātisko zonu, kur ir kāds ieskaisums. Barības vielas uzsūcas pilnībā. Kāda tad ir ražēja receptūra? Mēs ļoti labi zinām, ka ārstniecības augi labi iedarbojas uz mūsu organismu un ārstē to. Ja tas ir viens komponents, šķīdums vai pulveris, tā ir viena lieta. Bet ja tas ir vairāku komponentu sastāvs, uz organismu iedarbība ir efektīvāka. Dažreiz sastāvā ir vairāki komponenti no 6 līdz 20 ekstraktiem vienā karamelē. Iedomājieties, ka kāds daudzums tiek ielikt vienā mazā apaļā ledinītē. Ekstrakti ir jāsāk komplektēt tā, lai tie viens ar otru nekonkurētu, lai nebūtu pretējas iedarbības, bet gan papildinātu viens otru. Augu ekstrakti iedarbojas kopā, papildina viens otru, nodrošina sinerģijas efektu. Sinerģija nodrošina šo augu ekstraktu milzīgo spēku dražajā un lietojot saņem brīnumainus rezultātus. Katrā atsevišķā karamelē ir neliels bioloģiski aktīvo vielu daudzums, mazās devas efekts, un līdz ar to pārdozēšana nav iespējama. Nodrošina dražējas galvenās darbības virzienu uz konkrētu orgānu vai organismu sistēmu un pozitīvi iedarbojas uz visu organismu. Katra dražēja papildina viena otru sinerģijā. Kādas tad ir atveseļošanās iespējas? Šeit attēlos redzam dažādas dražējas. Iedomāsimies, ka tās lietosim visas vienā dienā. Viņas kompleksi iedarbosies mazās devās, hearts sirdī, aizspuņģin, slaidslocītavām, stop sāpēm, vreidzas smadzenēm, grauz imunitātei. Visas viņas nodrošina pietiekoši ātru rezultātu un galvenajām mūsu organizma funkcijām. Uzlabo mūsu nervu sistēmu, mūsu psihoemocionālo stāvokli, atjauno gremošanas trakta darbību, uzlabo asins mikrocirkulāciju organismā, viskozitāti un skābekļa līdzsvaru asinīs, atjauno starp orgānu saites. Bioloģiski aktīvajām piedevām, kuras uzņemam caur kuņģa zarnu traktu, ir nepieciešams daudz ilgāks laika periods organizmas funkciju atjaunošanai, kā arī daudz vairāk dažādu piedevu. Cilvēka biolauka atjaunošana, 7. arguments. Kas tad ir cilvēka biolauks? Ir baura, citiem vārdiem sakot, ovālas formas elektromagnētiskais lauks, kas aptver visas dzīves būtnes. Un šo lauku var aprakstīt kā gaismas ķermeni, kurš ir ne tikai apņemts, bet arī taurauš fizisko ķermeni un satur nozīmīgu informāciju par cilvēku. Turklāt ir ciešā saiknē arī ar visuma enerģijām. Un biolaukā atspoguļojas veselības stāvoklis, dažādu orgānu stāvoklis. Var redzēt arī cilvēka gara stāvokli. Biolauks aizsargā cilvēku no apkārtējās vides negatīvās iedarbības, negatīvām emocijām, saslimšanām. Jo stiprāka ir aura, jo spēcīgāka ir aizsardzība. Jo cilvēkam ir vairāk problēmu, jo šī aura ir vājāka, jo vājāks ir cilvēku ķermenis. Te mēs redzam, kāda tā cilvēka aura ir pirms dražē lietošanas un kāda viņa ir pēc lietošanas. Lietojot dražējs, nepilnu dražējs, organismā atjaunojas pilnvērtīga asinsrite, aktivizē šūnu mitohondrijas un viņi sāk aktīvi izstrādāt enerģiju. Kas tad ir tādi mitohondriji? Tādi ir tie ir organoīdi, kas atgādina mazus dzinējus. Katrā cilvēka ķermenī šūnā ražo enerģiju. Mitohondriju darbs ir piegādāt enerģiju visu bioķīmisko procesu veikšanai, piemēram, muskuļu savilkšanās vai hormonu ražošanai. Un ja mitohondrija nestrādā kā nāks,
Tad apgāde ar enerģiju notiek slikti, un šūnu funkcijas palēninās. Tām pietrūkst enerģijas, lai funkcionētu normālā ātrumā. Un, ja palēninās šūnu darbība, palēninās arī visas organisma funkcijas. Galvenie simptomi, kas atspoguļo mitohondriju disfunkciju, ir nogurums. Un tas var būt dažāds, gan fizisks, gan garīgs. Fiziskais ir spēja teikt darbību tikai dažas sekundes un jau piegurstat, bet garīgais tas ir tāds ieilgs nogurums. Simptomi turpinās ilgāk par dienu, kad esat pārstrādājušies. Un kā tad var, kas tad notiek, lietojot EPL dražējus? Pateicoties akumulatīvās tehnoloģijai, katra karamele nes līdz enerģijas krājums lielu enerģijas potenciālu ar negatīvo lādiņu, kurš papildina mūsu enerģijas krājumus, un cilvēks uzlabo veselību. Organismā atjaunojas pilnvērtīgā sinusite, aktivizējas šūnu mitohondriju, viņas sāk aktīvi izstrādāt enerģiju, nostiprinās un atjaunojās fiziskā ķermeņa biolauks pilnībā. Un kas ir interesanti, ka EPL dražējs enerģētis atbilst pilnīgi visām cilvēka čakrām. Izvēloties šīs dražējas, mēs varam būt aktīvi, veseli un aizsargāti. Lūdzu, nākošie slaidi. Tagad paskatīsimies uz šo attēlu. Tur ir uzzīmēts dzīvnieks, kas ir vairāk pie zemes, cilvēks, kas tā bišķi stāvāk, un koks. Nu, koks augst, sauksim, kā mēs viņu gribam. Tātad dzīvnieku ķermenis novietots horizontāli, magnētisko procesu un lauku pārsvars pār elektriskajiem procesiem ir 60 pret 40. Cilvēka ķermenis novietots vertikāli, elektriskie procesi iedarbojas līdz 60%, bet magnētiskie sastāvi mazāk par 40%. Augi aug vertikāli attiecībā pret zemi, bet organismā tāpēc arī dominē vairāk elektriskie procesi. Un līdz ar to cilvēks un dzīvnieks ir dažādas radības, un viņiem dažādi iedarbojas šis elektromagnētiskais lauks. Un šeit cilvēkam tomēr tuvāks būs augu valsts. Tātad augi vairāk atbilst mūsu šūnu piepildīšanai, tāpēc augi uzsūcas pilnībā. Un organismā veido sārmainu vidi. Ja cilvēks pārtikā vairāk lieto dzīvnieku izcelsmes produktus, organisms saņem vairāk magnetizētus procesu iedarbību, notiek organisma skābināšana. Un cilvēks sāk vairāk slimot. Mēs varētu atcerēsimies uzturu piramīdu, jo arī dietologi ir ieteikuši, ka pārtikā jālieto vairāk augu valsts produkti nekā dzīvnieku valsts produkti, taču tos nedrīkst izslēgt. Nu, tādā attiecībā 6 pret 4, jo tie satur tādas barības vielas šūnām, bez kurām viņas ilgi dzīvot nespēj. Balansam ir jābūt. Un mūsu karamele satur tikai augu valsts barības vielas, kas uzlabo veselību, ļaujot dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Būtu nākošais laidu. Zemes un cilvēka magnētiskā lauka iedarbība. Ja? Mēs redzam attēlā, kā ap zemi priņķo šis magnētiskais lauks un kā ap cilvēku. Ļoti, ļoti līdzīgi. Magnētiskais lauks iedarbojas pilnīgi uz visu, kas atrodas uz zemi. Gan dzīvo, gan nedzīvo dabu. Un ja visiem ir zināms, ka magnētiskais lauks atstāj ļoti lielu ietekmi uz cilvēku organizmu, tas aizsargā zemi no kosmiskās iedarbības. Skolā mēs jau ģeogrāfijas stundās šo mācījāmies. Bet elektromagnētiskais lauks vienlīdz iedarbojas uz cilvēku un to aizsargā. Teritorija apkārt planētai, kur darbojas magnētiskie spēki, tas būtu zemes magnētiskais lauks, viņš rodās zemē rotējot un sadarbojoties ar zemes kodola šķidro daļu un aizsargā planētu un tās iedzīvotājs no kosmosa putekļiem un daļiņām. Bet cilvēka ķermenis veido savu magnētisko lauku. Un ir interesanti tas, ka zemes magnētiskais lauks un cilvēka magnētiskais lauks pilnībā atbilst viens otram, un kad cilvēks ir vesels. Bet ja zemes magnētiskā laukā notiek kādas izmaiņas vai magnētiskās vētras vai kāds savādāks deficīts tur, tas var būt par iemeslu daudzām saslimšanām, insultiem, infektiem,
psihiskiem traucējumiem, pat kriminālai un pašnāvnieciskai uzvedībai. Magnētiskā lauka pēkšņas izmaiņas vienmēr iedarbosies uz cilvēka pašsajūtu negatīvi. Lūdzu, nākošo slaidiņu. Kas magnētiskā lauka izmaiņas? Jau no 1985. gada Zemes pasta ir mainījusi savu atrašanās vietu vairāk par 200 km. Ir izmainījusies Zemes magnētiskā lauka svārstību frekvence no 7,8 GHz uz 36 GHz. Cilvēka, nu, būtībā galvas smadzeņu magnētiskā lauka svārstības frekvence palikusi tāda pati – 7,8 GHz. Zemes un cilvēka magnētiskā lauka neatbilstība atstāja ietekmi uz cilvēka veselību un tāpēc tā strauji pasliktinās. Kas bija interesanti, ka augi izaugši jaunajos apstākļos maina savu magnētisko lauku un tas paaugstinās. Lai likvidētu šo problēmu, palīgā nāk augi, kas spēja mainīt savu biolauku un ar savu iedarbību paaugstināt cilvēku magnētisko biolauku. Lietojot EPL dražējas, cilvēks saņem bioloģiski aktīvās vielas ar jau izmainītu biolauku. Cilvēka šūnās magnētiskais lauks paaugstinās, veidojas labvēlīgi apstākļi šūnu darbībai, notiek orgānu atveseļošanās procesu, paaugstinās aizsargspējas un slimības atkāpes. Cilvēks saņem jaunas iespējas cīņai ar vīrusiem un baktērijām, kuri patstāvīgi mutē mainīgajos apstākļos. Lūdzu, un tagad būs pēdējais arguments – cīņa ar Covid. It kā cīņa ar Covid ir galā. Pandēmija atcēla. Bet kas zina, kādas būs nākošās pandēmijas, nedodies. Tāpēc gribu tomēr bišķiņ par šo arī pastāstīt. Molekulārās virusoloģijas centrs Vācijā UME atklāja, ka daudzi augi spēja pretoties šai infekcijai. Zinātnieki meklēja dažādas līdzekļus, jā, un viņi atklāja, ka ļoti daudz iznīcina vīrusa infekciju melnais pīlādes, savādā karonija, līdz pat 97%, kurš ir arī mūsu dražai grau un augu sastāvā. Tad vēl zaļa atēja, kura iznīcina šo vīrusa infekciju līdz 80%, Zaļā tēja ir Beauty, Brain, Slate, GPS un Alt sastāvā. Tad granātābola arī iznīcina līdz pat 80%. Granātābolas mēs varam sastāvēt gan Beauty, gan Hartā, Povermenā, Grovā un Lakricas sakne līdz pat 100%. Iznīcina vīrusa infekciju. Un lakticas sakni var sastapt gan Beauty, Aisā, Stopā, Slaidā, Nelsā, Altā un Happy. Ei, ko tad mēs šeit redzam? Ka visas karameļas, ka visu karameļu sastāvā ir šie augi. Vienā vairāk, otrā mazāk. Kādā varbūt viņi nav. Bet viņi paaugstina ne tikai imunitāti, ne tikai atjaunot cilvēka biomagnētiskā lauku. Bet saņem arī spēcīgu aizsardzību no jebkuriem vīrusiem un infekcijām. Un ne jau velti. 2020. Gadā mūsu GROW tika atzīts par pirmo imunmodelējošo produktu pasaulē, jo viņš paaugstina imunitāti, atjauno to, nostiprina, un cilvēks bez jebkādām ķīmiskām vielām spēja sevi pasargāt. Mums vēl svarīgi ir tas, ka nevienas zāles nespēja iekļūt šūnā. Bet augs sastāvs, kas ir dražajās, brīvi iekļūst šūnā, un tas nozīmē, ka cilvēku un augu DNK miedarbojās, spēja izturbt no šūnām vīrusus. Un atcerēsimies, ka vīrusiem ir dažāds inkubācijas periods, un cilvēks var sajust vārgumu, viņš nespēja pretoties, un tāpēc te palīgā nāk mūsu EPL dražējs. Viņa aizsargā mūs, atjauno mūsu spēju pretoties, uzlabo veselību šo līmenī. Un saliekot visus šos argumentus kopā, mēs droši varam teikt, vismaz tie cilvēki, kuri ir jau pazīstami ar EPL produktiem. Jā, mēs izvēlamies šo produktu. Lūdzu, nākošo slaidu. Un noslēpumā gribu rezumēt, kāpēc tieši. Tātad, tās nav zāles, tie nav ķīmiskie savienojumi. Tā nav bioloģiski aktīvas vielas un nav diētiska piedeva.
Tas ir pārtikas produkts šūnām ar specifiskām funkcionālām īpašībām, izgatavots pēc unikālas tehnoloģijas. 100% dabīgs, tikai augu izceltnes, nekaitīgs produkts šūnu barošanai. 100% kvalitatīvs un 100% efektīvs. Nav ierobežojumu lietošanā ne pēc vecuma, ne pēc lietošanas daudzuma. Ievērojami stiprina imunitāti, attīra un atjauno organismu. Un jaunākie zinātniskie pētījumi pierāda EPL produktu efektivitāti. Bet tomēr ir daži lietošanas noteikumi, kas skar cilvēku organismu bioloģisko pulksteni. Lietot šīs dražais mēs varam pēc intuīcijas, kurā brīdī kuru gribam, bet jāprot ir saprast ķermenis, ko viņš vēlas. Tas var lietot vienalga vai no rīta vai vakarā, būtībā jebkurā dienas laikā. Visi produkti ir certificēti un darbojas legāli. Šis produkts ir tas, kuru varu droši un ar pārliecību, ka nekaitēs organismam ieteikt lietošanai. Šis ir produkts, kas maina pasauli. Nu, pēdējais slaidiņš. Lietosim EPL dražais ar prieku, dzīvosim ilgi un laimīgi.